Re, viss ēters ir te! Oktobris ir bērnu paliatīvās aprūpes atpazīstamības veicināšanas mēnesis. Rūpes, ģimene, raizes atbalsts, mīlestība, nesautība, iecietība, bērni. Tās ir tēmas, kas vieno ikvienu cilvēku ģimeni profesionāli. Bērnu paliatīvās aprūpes biedrības šodien tiešsaistē rīko konference Tilti, kas vieno, pulcējot kopā ikvienu Latvijas iedzīvotāju ģimenes paliatīvās aprūpes pakalpojumu sniegšanā iesaistīto valstu un pašvaldību institūciju pārstāvjus un arī nevalstisko organizāciju sektoru. Un par šo tēmu plašāk mēs šorīt izvēcāsim bērnu paliatīvās aprūpes biedrības vadītāju Andu Jansoni. Labrīt! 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 Ja mēs runājam nedaudz plašāk par bērnu paliatīvo aprūpi mūsu valstī, kāda situācija ir, kāds ir tas valsts atbalsts un izpratne arī par tām ģimenēm, kas ar šo ikdienā saskaras? Par bērnu paliatīvās aprūpes pakalpojumiem un par sniedzējiem. Es domāju, ka šis modelis mūsu valstī ir veiksmīgs, viņš ir sakārtots un viņš jau strādā vairāk kā 22 gadus. Un arī, ja mēs skatāmies ārvalstu pieredzē, tad es teikšu, ka mēs varam lepoties un būt gandarīti, ka mēs jau 22 gadus šos pakalpojumus sniedzam. Kā viens no tādiem pilāriem, uzdevumiem ir valsts politika, pakalpojuma pieejamība un izglītība. Un jāteic, ka sadarbojoties gan ar veselības ministriju, gan ar labklājības ministriju, šie jautājumi tiek risināti gana labi. Bet, diemžēl, protams, ka tas notiek ļoti lēni, lai mēs varētu arī turpmāk šos pakalpojumus papildināt ar jauniem. Vairāk nekā 600 ģimenes Latvijā ir tās, kas saņem paliatīvās aprūpes pakalpojumus, jo tajās aug bērniņi ar īpaši smagām, arī ar neizņārstējumām slimībām. Tas, protams, ir ļoti smags laiks, smaga pieredze ģimenēm, un skaidrs, ka jebkurš atbalsts ir ļoti, ļoti svarīgs, jo īpaši paliatīvās aprūpes atbalsts. Kas šobrīd ir tas būtiskākais, kas ir vajadzīgs, lai šo paliatīvo atbalstu un aprūpi nodrošinātu vēl labāk? Jāteic, kad ir augustā valdībā tika pieņemti papildinājumi sociālās palīdzības un sociālo pakalpojumu likumā, kur bērni, kuri ir bijuši bērnu paliatīvās aprūpes klienti, viņi šo pakalpojumu var saņemt līdz 24 gadu vecumam. Tas nozīmē to, ka šie bērni, kļūstot 18 gadīgi, viņi nepazaudē šo palīdzību, bet turpin viņu saņemt. Un, protams, ka nākamie soļi ir viens no mūsu tādiem mērķiem un sapņiem ir paliatīvās aprūpes centra izveide, jo šīm ģimenēm, šiem bērniem ir nepieciešams kvalitatīvs atelpas brīdis, dienas centrs, habilitācijas programma un noteikti uzsvars ir uz psihoemocionālu un garīgu atbalstu tieši vecākiem brāļiem un māsām. Jā, kā jau mēs minējām, šodien notiks bērnu paliatīvās aprūpes biedrības organizētā konference Tilti, kas vieno, tas pieejams arī mājaslapā www.tilti.lv. Kā jūs teikt, kas būs tie būtiskākie uzsveri šīs konferences laikā šodien tiešsaistē? Šī būs otrā konference, un nepavēlt mēs esam izvēlējušies Tilti, kas vieno. Tas nozīmē to, ka mēs turpināsim uzsākt to sarunu ar Veselības ministriju, Labklājības ministriju, ar pašvaldības savienības kolēģiem par to, kā mēs varam īstenot šīs ieceras par paliatīvās aprūpes pakalpojumu, pilnveidi, paplašināšanu, kvalitāti, kā mēs varam kopīgi domāt par to, kā un cik ātri mēs varētu šo multidisciplināro paliatīvās aprūpes centru ideju īstenot. Nu, ko Tilti vieno.lv vietne, kurā var sekot arī līdzi šīs dienas pasākumam, un paldies par darbu, ko jūs darat. Paldies. Paldies par sarunu. Šorīt mēs sakām bērnu paliatīvās aprūpes biedrības vadītājai Andai Jansonai.